Amerikas Savienoto Valstu Tirdzniecības departaments pagājušā gada decembrī papildināja uzņēmumu sarakstu, ar kuriem ASV ierobežo darījumus, jo tie darbojas pretēji ASV drošības un ārpolitikas interesēm. Līdzās Krievijas, Pakistānas, Apvienoto Arābu Emirātu kompānijām nevēlamo kompāniju sarakstā iekļuva arī Latvijas uzņēmums Fiber Optical Solution. ASV apgalvoja, ka maz zināmā firma no Rīgas līdzās citām sniedz nozīmīgu ieguldījumu Krievijas militārajā un aizsardzības industrijā. Konkrēti fakti minēti netika, uzņēmums to nosauca par pārpratumu. Fiber Optical Solutions starp saviem klientiem norādījusi ASV kosmosa aģentūru NASA un ASV aizsardzības jomas ražotāju Lockheed Martin. Kompānija ražo augstas precizitātes navigācijas iekārtas, sauktas par žiroskopiem. Tās ļauj objektiem noturēt orientāciju telpā. Žiroskopa pārsvarā ir mehānisks ierīces, kas darbojas uz riteņa griešanās principu un ritenim ātri griežoties, viņš rada tādu stabilizācijas efektu, tāpēc savā ziņā arī mēs braucot ar divriteni no viņa nenokrītam. Latvijas kosmosa industrijas asociācijas vadītājs stāsta, ka mūsdienās daudz smalkākus žiroskopus plaši izmanto gan civiliem, gan militāriem mērķiem. Žiroskops palīdz mainīt objekta orientāciju telpā. Tāpēc viņš tiek plaši izmantots gan aviācijās, lai saprastu, kur kādā stāvoklī atrodas teiksim, lidmašīna vai kuģiem, tikpat labi, protams, arī militārajā spektorā, satelītos tas tiek ļoti plaši izmantots. Tā kā mehāniskie žiroskopi ir ļoti plaši izplatīti, jaunums ir optiski. Žiroskopi, kuros nav mehāniskās daļas, kuros gaisma plūstot pa optiskiem vadiem, viņi spēj detektēt mazas kustības un izmaiņas dažādos virzienos. Kompānija Fiber Optical Solution ražo tieši optisko šķiedru žiroskopus. Šos produktus Izglītības un zinātnes ministrija, kas uztur īpašu mājaslapu par Latvijas kosmosa nozari, iekļāvus starp vērtīgiem Latvijas ražojumiem. Ministrijā stāsta, ka pāris reižu arī viesojušies Fiber Optical Solution ražotnē kopā ar Eiropas kosmosa aģentūras ekspertiem. Kompānija ir unikāls un ļoti retas kompetences, kuras varētu izmantot arī kosmosa nozarē. Līdz ar to kosmosa aģentūrai bija tā liela interese par to, ko viņi dara. Bet neskatoties uz šīm sarunām, no viņu puses nav sekojuši nekādas praktiskas darbības. Viņi nav iesnieguši nevienu projektu, nekad kosmosa aģentūrā. Līdz ar to tas ir palicis tādā saruna līmenī. Ilgi nav jāmeklē, lai atrastu, ka Rīgā izdīgušajām Fiber Optical Solution saknes daļēji iestiepjas Krievijā. Uzņēmumam ir vēsturiskas saites ar diviem citiem ASV eksporta kontroles sarakstā iekļautajiem Krievijas uzņēmumiem – Optolink un Fibersense. Latvijas uzņēmuma lielākie akcionāri ir Taivānā dzīvojoši Austrālijas pilsoņi – Shiho Ongs un Karin Onga. Savukārt viņu partneri ir no Krievijas – Jurijs Korkiško, Jačeslavs Fjodorovs un Viktors Prilūckijs. Fiber Optical Solution līdzīpašnieks un valdes priekšsādētājs Korkiško agrāk bija Krievijas Optolink ģenerāldirektors. Fjodorovs un Prilūckijs aizvien ir norādīti kā Optolink darbinieki. Savukārt ASV sarakstā iekļautajiem Krievijas uzņēmumam Fibersense, Latvijas ražotājs pērn bija parādā vairāk nekā 1 miljonu eiro aizņēmumu, kur atmaksa sankciju dēļ nebija iespējama, rakstīts pēdējā Fiber Optical Solution pārskatā par 21. Gadu. Krievijas uzņēmums Optolink arī ražo optisko šķiedru žiroskopus. Tos izmanto Krievijas kosmosa misijās. Optolink klientu lokā ir arī atsevišķi Krievijas militārās industrijas uzņēmumi un institūti, redzams mājaslapā. Pērn oktobrī Optolink savā sankciju sarakstā iekļāva Ukraina, šogad februārī Japāna un Kanāda. Mēs izziņojam jaunas sankcijas 129 individiem un 63 organizācijām, ieskaitot ministrus, citus Krievijas prezidenta biroja darbiniekus, militāristus un tos, kas ir iesaistīti Ukrainā izmantoto ieroču izgatavošanā. Kad Optolink darbinieki 11. Gadā nodibināja uzņēmumu Latvijā, Fiber Optical Solution, tas sākotnēji nodarbojās tikai ar Optolink produkcijas realizēšanu un garantijas remontu. Taču kopš 16. Gada tas veido savu gala produktu. Tomēr, lai izpildītu līgumus, vēl 21. Gadā Latvijas uzņēmums pirka produktus no Krievijas Optolink. De facto lūgums Fiber Optical Solutions skaidrot pašreizējās attiecības ar Krievijas partneriem un ASV izteiktos pārmetumus atsaucību negūt. Jāatzīmē, ka jautājumi, kas saistīti ar ASV lēmuma pamatojumu un ietekmi uz uzņēmumu darbību, ir jautājumi, kas joprojām tiek izpētīti. Šī informācija nav publiska un mēs nevaram sniegt komentārus par šiem jautājumiem.
Ņemot vērā, ka Fiber Optical Solution ražoto žiroskopus var izmantot ne tikai civiliem, bet arī militāriem mērķiem, to eksports tiek stingri kontrolēts. Cik zināms ārlietu ministrijai, uz Krieviju šīs iekārtas nav vēstas. Kompānija ražo divējādi pielietojumu navigācijas iekārtas, ir izsniegta eksporta licence, eksports tiek kontrolēts, uz Krieviju šīs preces netiek eksportētas, tās netiek arī piegādātas Krievijas militārajai industrijai, ne arī civilajiem sektoram. Ārlietu ministrijas pārstāve stāsta, ka par to Latvija informējusi arī ASV. Ministrijai ir zināms arī, ka firma ir vērsusies ASV sankciju komisijā, lūdzot pārskatīt tās iekļaušanu sankciju sarakstos, ņemot vērā, ka firmai nav saistību ar Krievijas militāro industriju. Lēmums no ASV vēl nav saņemts.